Vecākā jūrskola Latvijā, Liepājas jūrniecības koledža, kurai drīz apritēs 150 gadu, šodien kļuvusi par daļu no Rīgas Tehniskās universitātes. Īstenojot izglītības un zinātnes ministrijas plānu par augstskolu konsolidāciju, Liepājās starp abām izglītības iestādēm parakstīts nodomu protokols. Ministrijā skaidro, ka šāda apvienošana ļaus vieglāk piesaistīt investīcijas izglītības iestādēm, savukārt audzēkņiem pavērsies plašāks iespējas tālākām studijām un darbam. Vairāk stāstā Anna Audare no TV Kurzeme. Pagājušajā gadā Rīgas Tehniskajai universitātei pievienojās Latvijas jūrniecības akadēmija. Lai stiprinātu jūrniecības studijas, nolēmts piesaistīt arī Liepājas jūrniecības koledžu. Izglītības un zinātnes ministrija uzsver, ka Rīgas Tehniskā universitāte ir vadošā inženiertehniskā augstskola Latvijā, un līdz ar to šī ir loģiski izvēle šādām pārmaiņām. Ieguvums ir, ka visa no valsts sektora atbalstītā un finansētā jūrniecības izglītība ir vienkopus. Tas nozīmē, ka daudz būtiskāk palielināsies tās sinerģijas, kādas var veidoties starp šīs jomas izglītības programmām un abām institūcijām, kuras tad būs iekšā Rīgas Tehniskās universitātes struktūrā. RTU pagaidām jaunu programmu izveidu vai kādu slēgšanu neapsvarot, bet pievērsīšoties satura pilnveidošanai, kā arī tikšot paplašināts koledžu audzēkņu tālāko studiju iespējas pēc absolvēšanas. Es domāju, ka tas arī studentiem paver iespējas, lielāks arī, piemēram, turpināt RTU pēc tam, ja viņi vēlās. Un tādu lielāku klātesamību Liepājā, jā, mēs arī varēsim piesaistīt vairāk studentus. Liepājā ir viena RTU inženierzinātņu fakultātes filiāli, un apvienošana jūrniecības koledžu audzēkņiem pavērs iespējas izmantot kopējo infrastruktūru, kā piemēram biblioteku, dienas viesnīcas un tostarp RTU Liepājas studiju un zinātnes centru. Arī Liepājas jūrniecības koledža bez atlīdzības nodos RTU īpašumā savas ēkas un mācību kuģi namejas. RTU rektors uzsver, ka apvienošanai ir arī finansiāls ieguvums. Caur papildus finansējumu, ko ministrija piešķirs pilnveidot infrastruktūru un konkrēti jūrniekiem ir nepieciešami tie saucamie kuģi simulātori, lai viņi varētu veikt jūrnieku sagatavošanu. Liepājas jūrniecības koledžas pārstāvji apvienošanos uzsver pozitīvi, lai gan sākumā bijusi skepse. Kā no konkurentiem kļūt par sadarbības partneriem? Mēs varam runāt arī par tālāk ejošiem kaut kādiem labumiem, kaut kādiem plusiem, kas nāk, ir iespējami arī apvienošanas granti, kas paredzētu šādām pārējām. Jā, tad skatīsimies, kā mēs varam izmantot šo finansējumu. Rīgas Tehniskajai universitātei pietiekoši labi speciālisti, kas varētu inženieru zinātnēs būt izmantojami mums. RTU ir plaši zinām iestādi un ar daudz kontaktiem, tas tikai uzlabos šīs visas iespējas. Pasniedzēji varēs braukt no vienas mācību iestādes uz otru. Tādā veidā es domāju, ka tas tikai palīdzēs attīstībai. Pēc absolvēšanas pagaidām plāns ir turpināt savu karjeras izaugsmu un arī to visu savienot ar studijām, kuras ir tālāk vēl neesmu izlēmis, bet iespējams tas arī būs ar tevi. Šobrīd Liepājas jūrniecības koledžā mācās vairāk nekā 1000 audzēkņu, apgūstot kuģu vadību, mehāniku un loģistiku. Pēc iestādes vadības teiktā 98% absolventi strādā jūrniecības nozarē. Anna Audere, Justs Kurvins, TV Kurzeme.